Divu dienu garumā Ludzas pilsēta pārvērtās par filmēšanas laukumu. Šeit notika jauna reklāmas klipa uzņemšana. Tas tiek veidots ar mērķi prezentēt un popularizēt turisma iespējas Ludzā un Ludzas novadā. Reklāmas klips ir jauna mārketinga pieeja turistu piesaistē, un tajā iekļautie Ludzas novada kultūrvēsturiskie objekti un vietas parādīti no neierasta skatu punkta. Jaunais turists ir pilnīgi cits cilvēks nekā tas, ko mēs līdz šim esam pieraduši redzēt, un arī jāuzrunā, viņš ir pilnīgi savādāk. Un tas jaunais mārketings, kā mēs sakam, viņš ir jāmācās. Mēs esam šobrīd uzsākuši darbu pie tā visā Latgalē un arī Ludzā konkrēti, un mēģinam veidot kopā ar grupu no mārketinga grupu no Rīgas jaunu koncepciju, jaunu priekšlikumu zīmolam, jaunu veida pieeju darbam sociālajos tīklos, un, protams, kas galvenais ir, vai tāds lielākais darbs ir jauns reklāmas videoklips. Jaunais klips domāts turistiem, kas nepazīst tādas attālākās Latgales vietas kā Ludza vai mazko dzirdējuši par tām. Klipa formāts ir atraktīvs un dinamisks. Klipa veidotāja, reklāmas aģentūra Enter Creative, ir pazīstami ar reklāmas veidošanu tādiem komercklientiem kā Rimi, Audi, Volkswagen, iepirkšanās centram Spice un citiem. Stāsts ir tāds, ka man ir uzticēts uzdevums no reklāmas aģentūras. Esmu atbraucis šeit, neko nezinot par Ludzu, nekad neesmu bijis Ludzā. Esmu atbraucis šeit filmēt reklāmas klipu, iepazīstēties ar Ludzu, kas te ir, kādi te ir cilvēki, ko te var darīt, kā te izskatās. Pamazām man te iepatīkas, kas ir patiesība, cilvēki ir viesmīlīgi, te ir smuki, ainavas ir skaistas. Attiecīgi tā top klips. Ludzā ir iespējams ietērties arī baruka tērpā, ir iespējams apskatīt nevienu vienu lietu. Man aiz muguras pat arī Ludzas pilsdrupas, viens no manāmākajiem apskates objektiem. Šis gadījums ir ļoti ņemot vērā un iedvesmojoties no tā satura, kas tiek vedots internetā, sociālajos tīklos, ko dara tā saucamie influenceri, kas notiek blogu, blogeru un youtuberu tajā saucamajā komunā. Šis te principi tiek ievērot ļoti, ļoti līdzīgi. Mums ir cilvēks, kurš saka, ka viņš dodās uz kaut kādu konkrētu vietu, nezinot, kas tur būs, un tādējādi ieinteraģē skatītāji, sakot, ka kas tu tur būs? Ļaujiet man pateikt, es pats nezinu. Un tad mums liekas, ka tas saturs divreiz dabiskāks un daudz interesantāks. Līdz ar to šai gadījumā Alfreds, viņš patiešām arī nezina, reizē arī tas ir reklāmas klips. Un šādā veidā caur savu pieredzi ejot un darot, viņš iepazīstās, piedzīvo un galvenais arī ar labām emocijām atgriežas. Jaunā reklāmas klipa demonstrēšana Ludzas novada iedzīvotājiem un viesiem notiks novada svētku laikā 10. augustā, kā arī tas tiks ievietots sociālajos tīklos.